Latvija tuvākajos gados plāno arvien vairāk apkurē izmantot šķeldu, lai samazinātu siltuma tarifus un atkarību no Krievijas gāzes. Šķelde ir starp atjaunojamajiem enerģijas resursiem, tāpēc Eiropas Savienībā tā ir bijuši labvēlīgi nosacījumi. Līdz šim regulējumā faktiski tika pieņemts, ka biomasas dedzināšana, tātad arī šķeldes kurināšana, CO2 emisijas nerada, taču no 1. janvāra nulles emisiju princips attieksies tikai uz to biomasu, kas ir iegūta ilgtspējīgi. Piemēram, ieguvē nedrīkst būt cietusi bioloģiskā daudzveidība. Amatpersonu ieskatos Latvijā iegūtā šķelda pārsvarā noteikumiem atbilstu, tomēr problēma ir pierādīt, ka tas tā ir. Ja siltumapgādes uzņēmumi to nespēs izdarīt, tiem par šķeldes izmantošanu būs jāpērk CO2 emisiju kvotas. Šodienas cenās pieļaujam, ka siltuma tarifi varētu pieaugt pa 20 līdz 30 eiro par megavatu stundu. Un vēl kas jāsaka, protams, ka tas ir tāpēc, ka šķeldes cena pieaugtu dēļ šīs izmaksas. Mums uzņēmumam un Jelgavas iedzīvotājiem šis jautājums atvērtais varētu izmaksāt 8 miljonu eiro viena gada laikā. Tā kā tas risks ir liels un mēs, protams, tādā ziņā neesam apmierināti, ka laicīgi nebija izkomunicēts no ministrijas puses, kāda būs ietekme. CO2 emisiju kvotas attieksies uz tām šķeldes katlu mājām, kuru jauda pārsniegs 20 megavatus. Līdz ar to ietekme būs tikai uz lielajām pilsētām. Lai gan direktīva par jauniem noteikumiem šķeldai Eiropas Savienībā tika pieņemta jau 2018. Gadā, valdība tikai šonedēļ apstiprināja ekonomikas ministrijas izstrādātos noteikumus, kā šķeldes ilgtspēju apliecināt. Pagaidām regula pieļauj sertifikācijā izmantot 14 tā sauktās brīvprātīgās schēmas, no kurām neviena Latvijā plaši lietota nav. Otrs variants ir apliecināšanai izmantot nacionālu schēmu, kuras arī Latvijai nav. Pirms sēdes ministrija noteikumos iekļāva arī trešo iespēju. Komersants var veidot pats savu schēmu. Tam gan vajadzīgi jauni ministru kabinetu noteikumi. Es arī ceru uz Zemkopības ministrijas iesaisti, lai mēs ļoti ātri un operatīvi to varētu īstenot, kā to izdarīt un pēc iespējas ātrāk īstenot, lai šie vietējie biomasas ražotāji, kam nav nekādu, varētu teikt, saikņu ar citām valstīm un izējmateriāls nenāk no citām valstīm, to varētu ļoti vienkārši ērti un bez lielas birokrātijas izdarīt. Ministra kavēšanos ar noteikumiem noliedz, sakot, ka saskaņošanas process ar iesaistītajiem bijis garš, tāpēc nevienam CO2 emisiju piemērošanas šķeldai nevarētu būt pārsteigums. Vienlaiks viņu uzsver, par kvotām atbildīgā ir Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, ar kur komunikācija klibojusi. Arī uzņēmumi regulu viņas prāt nav sapratuši. Nozara nav varbūt iedziļinājusies. Mēs esam informējuši, bet viņi varbūt nav izpratuši. Šobrīd manā rīcībā ir informācija, ka Vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrija ir aicinājusi uz tikšanos 30. novembrī tikai savu, kā saka, atbilstošo nozaras dalībnieku pārstāvjus, kas, manuprāt, ir neatbilstoši vēlu. Savukārt Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Artūrs Toms Plešs valdības sēdē uzsvēra, ka enerģētika ir ekonomikas ministrijas pārziņā. Līdz ar to arī par šķeldes certificēšanu atbildīgā ir tā. Eiropas komisija vairākos dokumentos tostarp ir pateikusi, ka pamatā jau tā biomasa, kas tiek izmantot šeit Latvijā, ir ilgspējīgi iegūta. Un tur viss ir kārtībā, vienkārši šeit ir jābūt papīriem kārtībā. Un šeit mēs gaidām no ekonomikas ministrijas, kā atbildīgās par enerģētiku virzību šajā jautājumā. Ekonomikas ministra kā pagaidu risinājumu piesauc arī bezmaksas CO2 emisiju kvotas, kuras varētu piešķirt siltumapgādes uzņēmumiem par šķeldes kurināšanu. Tomēr Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija par to ir skeptiska un uzsver, ka drīzāk pēc iespējas ātrāk jāveidos sava biomasas certificēšanas sistēma, lai kvotas nebūtu jāpērk. Šis te kvotu apjoms, kurus mēs varam piešķirt kā bezmaksas kvotas katru gadu, samazinās. Tāpēc arī tas mūsu piedāvājums ir attiecībā uz šo te Latvijas nacionālās sistēmas veidošanu iespējami īsā laikā. Aptaujātie siltumapgādes uzņēmumi tikmēr šaubās, vai kādu no ministru kabineta noteikumos iekļautajām sertifikācijas iespējām izdosies iedzīvināt līdz gada beigām. Cerība dodot tas, ka vairākiem lieliem šķeldes piegādātājiem jau ir sertifikāti par mežu apsaimniekošanas ilgtspēju. Latvijā populārākais ir PEFC sertifikāts, kas piešķirts aptuveni pusē Latvijas mežu. Tomēr nav zināms, vai Eiropas komisija šo sistēmu atzīs par derīgu. K.
Katlu māju pārvaldītāji arī norāda, pat ja no CO2 kvotu pirkšanas izdosies izvairīties, prasība pēc certifikāta turpmāk būs jāievieš šķeldes iepirkumos. Rezultātā varētu kāpt šķeldes cena, un to vairs nevarēs iegādāties no mazajiem tirgotājiem, kam certifikāta kārtošana būtu par sarežģītu. Ja izrādītos, ka tikai lielākajiem ir šie certifikāti, lielākajiem piegādātājiem, un mazākie no tos būt nevar tik vienkārši iegūt, un viņi šķeldi līdz ar to kļūst it kā neatbilstoši, nu, tas arī nekas labs nav. Piemēram, kokapstrādes atlikumus no savas mazās galdniecības, viņi ved pataisno pie mums bez lielajiem starpniekiem, tādā ziņā mēs arī to cenu varējām optimizēt. Un šobrīd ar certifikāciju noteikti, ka veidosies tie lielie uzņēmumi faktiski varētu dominēt tirgu arvien vairāk. Regulējums par CO2 emisiju kvotām šķeldēs stāsies spēkā pēc nepilniem diviem mēnešiem. Tomēr uzņēmumiem būs vairāk nekā gads laika, lai vajadzīgās kvotas iegādātos. Līdz ar to ir grūti prognozēt, kad tieši jaunā kārtība ietekmēs siltuma tarifus.